Laikā, kad blakusvāģu motokrosu latviešu sporta līdzjutēju atmiņā jau sāk pārklāties ar aizgājušo laiku romantikas plīburu, pateicoties dvīņu brāļu lielbāržu stāstam, blaķenes sāk atgriezties ziņu plūsmā. Jā, pasaules čempioni mums ir vairāki. Tomēr Kristers Sērģis un Arts Rasmanis ir vienīgie, kas uzvarējuši kopā kā Latvijas ekipāža pasaules čempionātā. Starta mašīna pa priekšu ielaika un dažas lai benzīna, jā. 17-gadīgie Daniels un Bruno uz motocikla ir jau 10. Gadu, bet pasaules čempionātā viņi aizveda pirmo pilnvērtīgo sezonu. Faktiski pilnīgi visās ar motokrosu saistītajās jomās procesu vada tēvs Kaspars. Pēc aizvadītiem 12 pasaules čempionāta posmiem lielbārži ir piektie kopvērtējumā, un pāris nākamo sezonu vīzija ir pavisam konkrēta. Nākošu gadu tāda cerība ir taimēt uz trīnieku, un varbūt aiznākošu gadu nu, to grūti pateikt, bet jā, cīnīties jau par pasaules čempionāta titulu, nu, cik ātri vien iespējams, tāpēc jā, cerams, tas 2 gadu laikā vai kaut 3 izdosies. Maza cerība bija šogad, pa piecinieku cīnīties, tas ir izpildījies. Nu, pagaidām, vēl 2 posmi, bet nu, tas par to liecina. Un, nu jā, nākuši trīnieks un nākušā gadā tikai par vienu. Latvijas čempionāta posmā Madonā uz starta ir iespaidīgs sastāvs. Trasē atgriezušies brāļi Daideri, kas savulaik pasaules čempionāta kopvērtējumā bija 2. Un 3. Arī pasaules bronzas medaļnieks Māris Rupeiks ar čempionu Kasparu Liepiņu klubā. Jā, tas bija sen, bet pieredzējušie vīri vismaz epizodiski var vēl jaunos paskolot. Ir jau ļoti labi, es uzskatu. Ir jau ļoti labi, nu 17 gadi, jā, nu ideāli. 17 gados trojkā iebraukt, nu tas tā īpaši, nu jau ar braucienā jau iebraukt. Es, piemēram, 17 gados vēl nebija blaķenē iekāps nekad mūžā. Nu, iekāps bija nobildēties droši vien, kad Sērģa blaķenē kādreiz. Bet... Džeka ir nākotni. Un ja, kā saka, fāters izturēs to slodzi, tad arī viņiem viss būs ok. Vienīgais mīnus, ka fāterīts ir diezgan daudz uzņēmējs. Viņiem vajadzētu patstājīgu mehāniķi, kas visu laiku tehniku skrūvē. Lē, jāiet cauri, bet nu, ja gribi būt pasaules čempions, tad arī, nu, jā, tas viss ir... Jāpiecīvo. Madonā pirmais brauciens tiešām jaunajiem lielbāržiem ir laba mācību stunda. Sākumā neizdodas starts. Trešajā. Un visa brauciena laikā tā arī neizdodas tik garām Rupeikam. Es domāju, kā mēs sākām braucīties aizmugurē. Neredzējām tās labākās špūras, neizdomājām tās labākās līnijas. Bet kā mēs nedaudz attālinājāmies, kā mums bija brīva trasa priekšē, tā mēs arī varējām uzbraukt daudz ātrāk. Bet kā mēs atkal pienākam aizmugurē, visu laiku met cieti, mēs mainām špūras un nevaram nekādīgi izdomāt, pa kuriem var labāk izbraukt, lai tiktu mierīgi garām. Tās sajūtas vispār pirmajā braucienā nebija labas. Tāda sajūta braucot trasa vispār, ka es nezinu, kur braukt, nezinu, ko daru. Un jā, visu laiku mūs mētā tikai pa kreisi labi un nevaram nobraukt taisnā līnijā. Braucu aiz Rupeiku un nesaprotu, kur es esmu lēnāks. Visu laiku liekas, ka varētu izbraukt ātrāk, bet vienkārši nevaru. Aizmugurē braucot, diemžēl tu nevar apdzīt. Galīgi astē, ja pa to pašu sliedu braucot. Nu, tas viņiem jāapdūst ir arī pasaules čempionātā. Nu, tu piebrauc un jāatrod ir un jāiet garām. Jo ilgāk brauc aiz muguras, jo temps viņam pierod pie mūsu tempa un vairs tu nevari uzraut tādu ātrumu. Lielbāržu ģimenei šī vasara pagājusi uz riteņiem. Spānija, Portugāle, Lielbritānija – tie ir tikai daži no galamērķiem. Šeit augšā ir guļamvietas, kur mēs mūsu ģimeni un ja mehāniķis vai kāds cits līdzi guļam un menedžers. Labi, ka visi var būt kopā. Arī ar mammu Kristīni un mazo brāli Āvo. Viņam visur jābūt klāt un arī jāpalīdz. Jā, viņam ļoti patīk palīdzēt visu kā pēc braucienu. Viņš var visu arī pēc gatavojos, līmējos to zābuks, kaut ko es tev, viņš saka, es tev izdarīšu visu. Neko nevajag brilles arī kā mājā tīru, atļauj man notīrīt. Kā arī krāmējumi sārā, ko es varu aiznest, ko es varu ienest. Bet palīdzība virsotņu sasniegšanai būs vajadzīga visai komandai. Jo šobrīd, lai arī mazo atbalstītāju ir daudz, ap 70% komandas budžeta nāk no tēva kabatas. Šeit neizies otru. Kā tāpēc? Nav jau pareizi visu
likt motoksā, bet mans uzskatījums, ja daram, tad daram. Ja ne, tad, tad nedaram. Tur braukt tikai piedalīšanos pēc. Es nekad arī pats esmu piedalījies sacensībās autoksā. Es nekad neesmu varējis tur braukt piedalīties. Man tik interesē viena vieta. Man arī bija tas gads, kad es pirmais aizgāju pie Baksa, un Baks bija jauns un ambiciozs tajā laikā 2012. Gadā, un tikai 2015. Gadā mēs izcīnījām titulu. Mēs 4 gadus tā kā strādājām, un viņam daudz bija jāmācās no sezonas, un visa arī tā saimniecība bija jāpārkārto, lai, jo čempioni nekļūst vienkārši tā, teiksim, nejauši, nu, un tur visam jābūt kārtībā. Madonā blakusvāģi otrais brauciens jau pievakarē, kad saule iet uz rietu un braucējiem griež acīs. Te pat sajūtām pieņem lēmumu, kādu no kura ātrumu. Lielbārži no kļūdām ir mācījušies. Starts ir labs, un viņu pārsvars trasēs strauji pieaug. Daudz labāks starts beidzot, vismaz izcēlām kvalšetu. Jā, un tā arī aizbraucām vienkārši pa priekšu. Aplis bija daudz ātrāks, un jā, jutāmies labi trasē, jau pieradām vairāk, un ar katru aplī braucām vien ātrāk. Tātad jau labāk, kad saņemāk. Jā, pirmajā braucienā tāpēc likās nedaudz saraustītāk, kā mēs ātrāk uzbraucām, tā bija mazas kļūdas, bet tagad otrajā braucienā jau bijām pieraduši pie trases un video daudz labāk. Beigās viss tā, kā tam jābūt. Uz piedestāla visa Latvijas blakusvāģu nāciju motokrosa komanda. Faktiski trīs paaudzes. Un kā tad bez Āvo? Ja puikiem nebūtu gribēšanas un nebūtu attieksmes, es rītdien pateiktu, ka nebraucam. Tas nav tā, ka tur es pierunāju vai viņus tur, nezinu, piespiežu kaut kādā. Nē, nemaz. Ja tur nebūtu attieksmes, rītdien pat mēs beigtu. Sapnis par latviešiem pasaules čempioniem nav izsapņots. Pēc pāris gadiem tai jābūt jau pavisam reālai cīņai. Nu, kāds jums tiek gods iesildīšanās, pēc tam mums vajag čempionu.